redziet, es rakstu brīvā laikā dziesmiņas, un kad tas dziesmiņas kāds dzieta, par to maksā autora honorāru. Viņš tiek pārskaitīts, un tad no viņa tiek novilkt 23% nodokli. Visas man jau vienreiz gan visu to naudiņu nozag, bet nu tas tā, tā ir vēstuli. Tagad es gribu uzzināt, ka man pēkšņi paziņo, ka es esmu valstī parāda lielu summu, varbūt jaunā priekšnieca mums pastāstīs, kas tas, kas tā ir. Par cik lielu summu par cik lielu summu mēs šobrīd runājam? Nu, apmēram 14,000 eiro. Un tātad tā summa ir kas, tas, ko jūs neesat nomaksājis valstī, tas, ko jūs esat ļaunprātīgi slēpis? Jā. Un kā tas varēja gadīties, maestro, ka jūs nesamaksājāt valstī 14,000? Vai tur bija jūsu ļaunprātība? Nē, te nekāda ļaunprātība nav. Te es esmu vienkārši, man taču novelktos 23%, ja, no autora tiesību pārvaldes. Un es vispār tālāk neko nezinu, kas man tikai teica, ka esot kaut kādu jaunu likumu pieņemt. Jā, jūs neticēsiet. Mēs tieši ar kolēģiem runājām par Raimonda Paula gadījumu un par to, ka nepieciešam sakumunicēt ar cienējumu maestro. Mēs spriedām, kā mēs piedienīgi vai uzaicinām viņu vai kādā veidā sakumunicējam, lai mēs varētu šīs lietas izrunāt. Es domāju, ka nebūtu korekti šobrīd no manas puses apspriest šo jautājumu. Es šeit domāju, ka jūs noteikti varat, nu tā, kā saka, neejot niansēs kaut ko tomēr izstāstīt, jo jāreiz Raimonds Pauls mums ir uzticējis šo stāstu, tad viņš arī gaida šobrīd atbildi. Bet es arī nevarēšu jums sniegt šobrīd to atbildi. Bet vai jūs saprotat, par ko ir problēma? Nu tā, lai mēs arī saprotam, par ko ir runa. Šajā gadījumā, nē, tur jāskatās visas summas, no kā kas ir maksāts, un ja mēs konkrēti, mēs ar Paulu kungu sazināsimies, uzaicināsim viņu pie mums, sliktāk, nu, droši vien pie viņa paša nebrauksim un iziesim cauri visam, kas ir noticis, kādas summas viņš ir saņēmis pagājušā gadā. Tagad, kad mēs gaidīsim Raimonda Paula došanos pie jums, mums būs tagad jālauz galvu. Vai Raimonds Pauls ir ļaunprātīgs cilvēks, kurš izvairās no nodokļiem vai nav? Es domāju, ka jums noteikti nav jālauz galvu par Raimondu Paulu. Es domāju, ka mēs ar cienējamo maestro izrunāsim viņa nodokļu lietas un tiksim skaidrībā.